Piektdienā mūžībā ir aizgājusi mūsu ilgadējā biedra, emeritētā zinātņa doktora Ilga Dalbe. Un Ilga Dalbe ir vēsturiska persona, varētu pat teikt, visas astronomijas biedrības simbols, jo vēl pirms nedaudz vairāk kā 2 gadiem mēs arī biedrībā klātienē atzīmējām Ilgas Daubes 100 gadu jubileju. Un mūžībā Ilga Dauba aizgāja 103. mūža gadā, tā kā tiešām bagātīgs, ražants mūžs. Un godinot aizgājēju, aicinu visus pieminēt viņu ar īsu klusuma brīdi. Paldies. Nu, un, protams, vēlreiz pieminēšu, ka Ilga Dauba noteikti ir kā paraugs visiem jaunajiem zinātniekiem censties sasniegt, varbūt pat neiespējamo, un visas iespējamās zinātnes virsotnes, lai cik izaicinoši nebūtu šie laiki, un lai cik grūti varbūt mums nešķistu un neiespējami tas neliktos. Jā. Tad te varētu tad paturpināt no savas puses, kā man saskārs, man varbūt kāds arī vēl, nu, vēlēsies dažas vārdas piebilst. Tad, es tā apskatījos, ka pats pirmais zvaigžās debesu numurs, kas iznāca 1958. gadā, jau bija ar Ilgas Daubas gan publikācija, gan arī Ilga Dauba bija redkolēģijas sastāvā. Nu, tad mēs varam iedomāties jau, ka jau cik garš ir bijis tas darba periods. Man personīgi sanāca sastapties jau vēlāk, tad, kad faktiski viņi bija nu, tādā kārtīgā, nu, kā saka, pensijas vecumā, bet ļoti aktīvi, to nemaz tā nevarēja pēc darbiem pateikt. Un galvenā lieta, ko es redzēju, ka parasti aiz tādiem zvaigžās debes necilīm iniciāļiem I.D slēpās Ilgas Daubas sagatavotā kartotēka par dažādu personu un arī notikumu astronomisku jubilejām. Tā teikt, tas tāds, tāda nenovērtējuma datu bāze, kas veido tādu hronoloģiju. Un tiešām mūžs ir tāds apjomīgs. Jāpievērš uzmanību, ka dzimšanas datums ir vēl pirms tika dibināta neatkarīga Latvija. Tā kā tas ir nu, tāds nu, tā īpaši atzīmējams. Tā, varbūt, ja kādam vēl kā, kas ir sakāms, tad var piebilst. Jā, es gribētu piebilst. Latvijas astronomijas biedrībā tolaik Visvienības astronomijas un ģeodēzijas biedrības Rīgas nodaļa dibināta 1947. gada 18. novembrī, un toreiz bija 10 biedra dibinātāji. Un vispārējie jau sen bija miruši, un Ilga Dauba bija pēdējais dzīvais biedrības dibinātājs. Jā, tā kā tā vēsturiska personība un tāds darbiem un notikumiem piesātināts mūžs. Tā, labi, tad mēs, acīm redzot, varam pāriet, ja vēl kādi citi punkti nav, tad varam pāriet pie nākošā dienas kārtības punkta. Vārds Mārim pieteikt. Jā, šodien tad mums ir galvenā tēma, un Ilgons piedāvāja, manuprāt, ļoti oriģinālu, netradicionālu tematu par nerealizētajiem astronomijas projektiem Latvijā, un es domāju, ka mēs noteikti šajā prezentācijā ieraudzīsim daudz mums līdz šim nezināmu faktu, tā kā došu vārdu Ilgonim pastāstīt par šo, manuprāt, ļoti intriģējošo tematu. Lūdzu, Ilgoni. Jā, paldies. Tā, tagad man ir jāatrod, ko jums rādīt.
Un jūs man tad teiksiet, vai jūs redzat prezentāciju? Un vai jūs arī redzat prezentāciju kustamies uz priekšu? Šobrīd es redzu tikai tevi. Vēl nav šobrīd. Nav. Tā, tur ir rādīt tulīt. Ja? Tur, jā, jā, to es jau, to es jau izmantoju. Mm-hmm. Jā, tikai... Ja, ja tas ir PowerPoint, tur ir divi varianti. Ir PowerPointam rāda vienu logu, kas ir aktīvā prezentācija, kas tiek rādīta. Un otrs ir redaktora mm-hmm. režīms. Tur jāizvēlas pareizais logs. Ja, ja būs tas redaktora režīms, ja. Tā tagad kaut kas notiek. Tagad ir tas redaktora režīms, un, un ja, ja viņi palaidīs, tad varbūt arī būs viss. Labi, paskatīsimies from beginning. Palaidu. Tagad jūs redzat pilnu, pilnā logā? Nē, tu laikam koplietoji to logu, un, un tur ir tā lieta, ka jākoplietoja tas logs, kur ir prezentācija. Tieši tiek rādīt, tu var pārtraukt un vēlreiz paņemt pareizo logu. Jā, jā, labi. Nu, es tā gan arī darīju. Es koplietoju logu, kur ir tieši prezentācija. Tā palaistā prezentācija. Nu jā, palaistā. Labi, pamēģināšu tā, beginning, bet es tad netieku klāt. Ar... Ar to, nu, alt tab pārslēgties. Alt tab, labi. Ar taustiņiem, jā. Es sapratu, sapratu, es to nelietoju, labi, tūlīt. Jā, jā, tas ir tā, ka var, nu, Tūlīt es palaidīšu prezentāciju. Tad tagad vajag pārtraukt un, un sāk. Jā, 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 tūlīt, tūlīt. Alt tab. Es tiešām nelietoju alt tab, piedodiet. Man ir priekšlikums, varbūt ilgo, un ja mēs tajā rediģēšanas režīmā redzam, netraucēs mums tā plaukums. Jā. Var pietiekam nu, labi salasīt, es domāju, virzīsimies uz priekšu. Vai jūs tagad redzat to, ja? Vai, vai nevar apakšā pa labi, kur ir tās simbols, kur ir prezentācija? Tur, kur rāda prezentācija, tur ir izvēle citas opcijas, un tur ir visādāks. Jā, jā, jā. Tur ir viss jūs ekrāns loks un cilni. Tur var pamēģināt to cilni. Alt tab nesanāca, ja? Jā. Labi, tagad, bet jūs tagad redzat kaut ko? Man kaut ko redzam, redzam redaktora režīmu. Nu, tas, tas nekas, tad pie tā es arī palikšu. Nu, nekas šīs neatliks, laikam. Nu, arī pateicīt lielākus procentus. Es domāju, ka jūs pārdzīvosiet, ir milzīgi burti. Jā. Labi. Labi, nu tad es sākšu atvainojot par šo tehnisko pauzi. Kā jūs redzat jau pēc šīs te galviņas, tad šis ir ziņojums, kas tika nolasīts Latvijas universitātes starptautiskā zinātniskajā konferencē relatīvi nesen marta beigās. Un nerealizētie Latvijas astronomiskā observatorija projekti. Un šo te lietu izvēlēties, kā ziņojumu tēmu, man rosināja atradumi, kurus es atradu pētot, caurskatot Latvijas universitātes astronomiskās observatorijas vecos dokumentus, kas lielā skaitā glabājās Latvijas universitātes muzejā. Tiešām milzīgā daudzumā, un šī iemesla dēļ arī nebija līdz šim sašķirot un caurskatīt, un šajā ziņā Covid epidēmijas darbs attālinātais tai ziņā ir noderējis, ka beidzot bija iespēja tiem pieķerties, un tika atrasts arī dažādas interesantas lietas, ka beigās iznāca arī jau, nu,
šās te apjomīgs materiāls, uz kur bāzes es sastādīju ziņojumu. Un tā pamata doma ir tāda, ka nu, neapšaubām pagātnes notikumi ietekmē to, kas mums notiek tagad. Jo, ja pagātnē kaut kas varētu būt pagriezies, pavērsies citādi, tad varētu būt arī citi rezultāti. Piemēram, šobrīd Latvijā ir trīs profesionālās astronomiskās observatorijas. Tad Latvijas Universitātes astronomijas institūtā ir divas, viena ir Rīgā, Zemes mākslīgo pavadoju novērošanas stacija un Baldonē astrofizikas observatorija, un otra liela observatorija Irbenē, radioteleskopu kompleks, kas ir pie Ventspils augstskolas, Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs. To mēs visi ļoti labi zinām. Bet, lūk, ja tiešām būtu izdevies realizēt tos projektus, pa kuriem es stāstīšu, tad observatorijas skaits varētu būt varbūt lielāks, vai arī mēs šobrīd varētu doties uz citām vietām. Un tā tad tieši šīs te mērķis bija atrast līdz šim nepublicēts materiāls. Vai nu par veseliem observatoriju projektiem, vai par neuzbūvētiem teleskopiem. Un arī slaidos jūs redzēsiet, kur būs minēts, tur būs tāda sarkana uzrakstiņa, tas ir publicēts vai tas nav publicēts. Ir, protams, lietas, par kurām mēs zinām itin labi, kas ir mēģināts un kaut kādu iemeslu dēļ nav izdevies. Lūk, piemēram, šis 1922. Gada projekts par to Leonīds Roze un Jānis Klētnieks ir jau rakstījuši žurnālā Zvaigžņotā debesis, bet tomēr es to jums atgādināšu. Tātad Latvijas Universitātes astronomiskā observatorija pavisam drīz jau nākamgadu būs 100 gadi, tā dibināta 1922. Gadā un atradās Raiņa bulvārī 19, Latvijas Universitātes galvenā ēkā. Un tā darbojās, tā laika universitātē bija matemātikas un dabaszinātņu fakultāte, un tās padome bija savos plānos iekļāvusi turpmākajos gados uzbūvēt observatoriju Ogrē. Kāpēc tieši Ogrē tas precīzi nav zināms, bet tiek uzskatīts, ka tur Ogres apkaimē ir tādi labi pakalni, un tas ir pietiekami tālu no Rīgas, kur būs relatīvi tīrs gaiss, tobrīd vēl par gaismas piesārņojumu vēl neviens īsti nedomāja. Un te pašā Latvijas universitātē studēja tāds arhitektūras students Vladimirs Šervinskis, kurš izstrādāja savu, nu, tieksim, tā diplomu darbu, tas saucās zinātniski tehniskais darbs, akadēmiskā grāda iegūšanai Latvijas observatorijas projekts. Vladimirs Šervinskis tur arī satikās ar tā laika observatorijas direktoru Alfredu Žageru, un es atradu arī Šervinska stāstījumu par to, atmiņas par to, kā viņi satikušies. Viņš redz raksta tā, ka Alfreds Žagars pilnīgi iedegās un aizrautīgi sāk man izskaidrot modernas observatorijas uzbūvi. Observatorijas izveidošana Latvijā bija viņa sapnis, un man palīdzot viņam šķita, ka šis sapnis jau daļai īstenojas. Nu, realitātē pēc dažiem gadiem tika uzbūvēts neliels novērojuma paviljons kanālmalā. Tur, kur apmēram ir tas tiltiņš uz operu, mazliet vairāk uz brīvības pieminekļa pusi. Jo pašā ēkā jau sevišķi laba apstākļa nebija, uz tā centrālā stabu uz jumta, tomēr nebija pietiekams stabils fundaments astrometriskiem mērījumiem. Un lūk, šādi būtu varējis izskatīties šī te observatorija, ja tā būtu realizēta pēc Šervinska projekta, visnotaļ grandioza tāda tristāvu celtne ar lielu kupolu, kurā tomēr es noskaidroju, nebija paredzēts teleskops, bet gan plata, tāda plaša tāda galerija, tā arhitektoniski iespaidīga ēka, kurā atrastos dažādas telpas studiju un zinātniskajām vajadzībām, neskaitot šo centrālo ēku, vēl bija paredzēts arī direktora dzīvoklis gana liels, atsevišķi dzīvumiem ēka novērotājiem, apkalpojušam personālam un arī tehniskā ēka, visam kopā 5 ēkas, tāpat arī 5 novērošanas paviljoni. Centrālais paviljons, tas ir tas, ko jūs redzat tādas trīs savienotas kopā, kur būtu meridiāna riņķis, vertikāla riņķis, pasāža instruments. Jau pēc nosaukuma vien jūs jūtat, ka uzsvars bija uz astrometriskajiem darbiem,
Tātad atgādināšu, tas 1922. Gads, kad tomēr pasaulē jau ļoti aktīvi attīstījās pētījumi astrofizikā, bet Latvijas universitātes astronomiskā observatorija nodarbojās ar pareizā laika noteikšanu un ģeogrāfisko koordinātu noteikšanu. Tur nebija šī astrofizikas virziena, tāpēc arī šī jaunā observatorija bija iecerēta astrometriskiem darbiem. Tad vēl citi instrumenti bija arī reflektors paredzēts un reflektora ēka. Pēc tam proporcijām var spriest, ka tas būtu bijis gana liels, bet arī ar šo reflektoru varētu veikt astrometriskus darbus, līdzīgi kā to, piemēram, darīja Staņislavs Vasiļevskis Lika observatorijā jau pēc otrā pasaules kāra. Viņš izmantoja gana lielu teleskopu precīzā. Ja es tagad pareizi atceros galaktiku koordinātu mērīšanai. Nu, šādi bija šie rasējumi, un Šervinskis par savu projektu saņēma teicamu vērtējumu diplomu darbā, bet nu, es varētu to komentēt tā, ka šis projekts bija tik grandios, ka tā realizācijas iespējas nebija lielas. Jau jāsaprot, ka tas ir burtiski laiks dažus gadus pēc Latvijas valsts nodibināšanās, un vēl 20. Gadā vēl turpinājās brīvības cīņas, un jāteic, ka šajos nebūtu nevienkāršais apstākļos, faktiski observatorija paveicās, ka tika iegūti dažādi instrumenti, gan universāli instrumenti, pasāžu instruments, precīzi astronomiskie pulksteņi, tās darbības pirmo 3 gadu laikā jau vien, bet nu, līdz observatorijas būvei droši vien bija jāpaiet ilgākam laikam. Nu, tā arī faktiski bija, ka pie šīs idejas atgriezās vēlreiz vēlāk. Tātad 1927. Gadā Latvijas universitāte vēlreiz atzina, ka ir tāda nepieciešamība pēc centrālās observatorijas un izskanē ideja, ka tagad to varētu būvēt blakus, nu, Rīgas nomalē, teiksim tā, blakus brīvdabas muzejam. Un bija jau veikti priekšdarbi šajā virzienā. 1938. Gadā jau bija iegūts 11 hektārus liels zemes gabals, tieksim tā, no Brīvdabas muzeja uz Juglas ezera pusi. Un doma bija tāda, ka tur darbotos ne tikai astronomi, tur darbotos arī citu zinātņu pārstāvi, kas veiktu zemes magnētismu pētījumus, seismiskos, meteoroloģiskos, hidroloģiskos pētījumus un novērojumus. Nu, 1938. Gads tika uzzīmētas skices, kas vairāk gandrīz 50 pēc skaita, kas viss glabājās Latvijas universitātes muzejā. Un šeit jūs redzat, es esmu ielīdz tikai centrālo ēku, tās pārējās skices bija tādas nu, vēl piezemētākas. Tagad, ja salīdzinām to 22. Gadu projektu, šis ir kopumā piezemētāks, ir centrālā ēka ar teleskopu kupolu 7 metru diametrā nulī, pēc tā var spriest, ka tādā kupolā var ievietot relatīvi lielu teleskopu. Ēkā paredzās dažādas laboratorijas, auditorijas, protams, kabineti zinātniekiem. Bet nu mūra un koka ēkas. Ilgoni, jā. Es atvainojos, ka pārtrauc, vai ir zināms arī arhitekts šim projektam? Nē, nav. Nav. Jo šīs te skices ir vienkārši zīmējumi bez plašākas informācijas un ir burtiski vēl pāris skopi dokumenti, kas vispār apraksta šo te ideju pa to zemes gabalu, nekādas plašākas informācijas vismaz manā rīcībā nav. Jā, man tev, piedod, ka es pārtrauc, man tev lūgums, ja var atsūt pēc tam vēl kādas, kur ir redzami ar rokrakstu, pamēģināsim pēc rokrakstu atšifrēt. Paldies. Aha. Labi, jā, tad tas ir iespējams. Tālāk, lūk, šeit ir šī zemes gabala plāns, apakšējā daļā tāda zila svītriņa, tā norāda jau Juglas ezera malu, tur bija paredzēta šī hidroloģisko novērojuma ēka, tad lūk, centrālā ēka ir ieskicēta. Tiesa gan novērojuma plānā ēku izvietojums drusku atšķirās no tā ēku skicēm un no tā saraksta, kas ir minēts, bet, nu, principā lielos vilcienos sakrīt.
Tā tad šeit bija iesarēts pasāžu instruments, pulksteņu pagrabs, nu tā, tās lietas, kas, kādas jau bija, arī Latvijas universitātes ēkā bija pulksteņu pagrabs tolaik un, un blakus bija pasāžu instrumentu paviljons. Tad magnētisko variāciju paviljons, vēl viens paviljons ar magnētiskajiem mērījumiem, gravitācijas instruments, gravimetrs acīm redzot domāts seismogrāfs, vēl dažādi magnētiskie palīga aparāti un jau minētā hidroloģisko pētījuma ēka. Tad 1938. Gads un bija novērtās celtniecības izmaksas 500 000 latu. Eksploatācija būtu 5000 latu gadā. Un tik vien ir dokumentos minēts, ka plānot sāks būvēt bija nākamajā 1939. Gadā. Sākās otrais pasaules karš, bet pirmajā kara gadā vēl vismaz Latvijas zinātniekiem, vēl konkrētāk astronomiem, ja neskaita izjaukt uz dažus ārzemju komandējumus, tad vēl karš tā tieši neietekmē, tiesa pārtrūka dažus ārzemju literatūru piegādes arī. Bet nākamais 1940. Gads, padomju okupācijas laiks un pēc tam jau 41. Gadā jau kara darbība tuvojās Latvijas teritorijai, tātad šie plāni palika nerealizēti. Vēl atradās dokumenti no 1944. Gada Rīgas Vācu pārvalde gribēja ierīkot šeit karavīru kapus, tā bija meža teritorija. Bet ģeomagnētiskajā pētījumā es gan neesmu papētījis sīkāk, bet izrādās, ka tur jau notika, un notika vairākus gadus. Tāpēc zinātniekiem bija iebildumi, un tas jau bija 1944. Gads, kad Vācu kara spēks atkāpās, un arī karavīru kapu tur netika izveidot. Nu, tagad tur ir mešs. To var redzēt labi Google kartēs, bet tagad mēs varam iztēloties, kas notikt, ja šis projekts būtu realizēts, tad tramvajs, kas šobrīd vēd līdz Juglai, varbūt, ka būtu pagarināts līdz Brīvdabas muzejam, un tad astronomi tur dotos, un tad pat tā pa celiņu garām Brīvdabas muzeja teritorijai nonāktu observatorijā, tās būtu daudzos gadījumos astronomi ikdienas gaits. Nu, bet kā nav, tā nav. Reāli jauna observatorija sāka būvēt tikai pēc otrā pasaules kara, sākot 1957. Gadu Baldonas Riekstu kalnā. No to, kas ir uzbūvēts, kādi teleskopi un ēkas tur ir, un Šmita teleskops un Dubulta teleskops un citi, to mēs visi labi zinām, bet bija arī lieli plāni izveidot tiešām iespaidīgu radiointerferometru. Projekts tika izskādāts jau 1960. Gadā, visa šīs lietas par tiem radiointerferometriem tās ir publicēts. Žurnālā Zvaigžņot atdebes. Plāns bija izveidot krustveida sliežu ceļus, pusotri reiz 2 km garus, centrā atrastos viena antena ar 30 metru diametru nekustīga, un tad 6 kustīgas antenas pārvietotos pa sliežu ceļiem vajadzīgās konfigurācijās, kā nu, dotajā brīdī radiointerferometram būtu vajadzīgs. Tur projektam bija modifikācijas, bet beigās palika tā, ka arī tās kustīgās antenas būtu 30 metru diametrā. Nu, precistāte, tā virsmas precistāte nebija iecerēta ļoti augsta, bet tai laikā 60. Gados jau vēl daudz nedomāja par milimetru viļņiem. Bija paredzēts darbs decimetru metru viļņu diapazonā, meklēt starpzvaigžņu ūdeņradi. Kā tas ir sadalīts mūsu galaktikā slavenā 21 cm radiolīnija novērojam tajā, kā arī novērot saules aktīvos apgabalus. Nu, uz to brīdi pasaulē nu, šķiet bija kādi pāris tāda mēroga radiointerferometri, ja šādi to būtu izdevies realizēt, tas būtu tiešām pasaules līmeņa projekts. Visas šīs te idejas autors un organizators un virzītājs lielā mērā bija tā laika observatorijas vadītājs Jānis Ikaunieks. Un viņš jau saprata, ka lai kaut ko panāktu, ir visu laiku jāvirzās uz priekšu un jāizvirza varbūt vēl lielākas idejas. 1960. Gadā celtniecības darba Riekstu kalnā sākās. Bija iecerēts, ka tos pabeigs 2 gadu laikā. Nu, bet viss ievilkās, kā redzat, pēc 4 gadiem pabeidz būvēt pirmās nekustīgās antenas ēku.
to, kas arī tagad vēl tur Baldonē ir atrodama. Tika, nu vismaz izveidota dabā austruma rietuma trase līdz 1966. gadam, tur ir tāds izcirtums redzams arī mūsdienās, paši zinātnieki sāk jau būvēt uztarošu aparatūru plānotajiem viļņu garumiem, lūk no 21 cm līdz 1 metram. Bet realitāte nu, izdevās uzbūvēt, to, jā, kā jūs minēju, to vienu ēku, un uz šīs te ēkas uzlikt mazāku, nevis 30 metru, bet 10 metru radioteleskopu, RT-10. Un kaut arī darbi apstājās, un lielā mērā tāpēc, ka 1969. Gadā nomir Jānis Ikaunieks, un nu, pietrūka viņa lobija, viņa enerģijas spēja izsist dažādās Latvijas Padomju Republikas instancēs šādu te projektu, un tas, diemžēl, apstājās. Kādu brīdi pati bija izvirzīta vēl grandiozāka ideja, lielāka mēroga radiointerferometru, kur viena antena atrastos Roņu salā, un viena nu, orientējoša engurē un trešā salacgrīvā, un apmēram šādās vietās veidoja tādu lielu trīstūru pāri Rīgas līcim. Nu, Baldonas observatorijas darbinieki labi zina, ka šo vietu lejā nokalnē jau ilgi sauca par krustu, kaut arī, nu, diemžēl, krusts netika uzbūvēts. Ar šo radioteleskopu RT-10 man pašam arī ir iznācis pastrādāt gan skolēna, gan studenta gados dežūrējot novērojumu laikā, kad tas novēroja sauli. Ap to pašu laiku, tātad 20. gadsimta 50. Gadu beigās, arī Latvijas Universitātes observatorija attīstījās, bija 1957. Gads, tas bija starptautiskais ģeofizikas gads, kad observatorija piešķīra ievērojumu finansējumu, tika iegādāti jauni instrumenti un botāniskā dārzā sāka būvēt novērošanas bāzi, vienlaiks vēl padomju savienība palaid zemes mākslīgo pavadoni, to arī vajadzēja novērot, un nākamos pavadoņus izveidojās arī pavadoņu novērošanas stacija. Un bija, tas bija tāds arī universitātes astronomiem liels uzplaukuma periods, un tai starpā jau 1959. Gadā tika pasūtīts 45 cm diametra teleskops AZT-3. Kuru gatavoja kāda Kazaņas rūpnīca, un šim teleskopam bija pasūtīts arī tipveida paviljons. Šī teleskopa izgatavošana un finansēšana bija iekļauta Padomju Savienības attiecīgo instanču plānos, bet, diemžēl, 1963. Gadā, tad, kad jau Rūpnīca atsūtīja līgumu universitātes observatorijai, kur vajadzēja parakstīt un sūtīt atpakaļ, kad tulīt teleskopu piegādās, ja tikai jāsamaksā 100 000 rubļu. Tad tomēr Latvijas PSR finanses ministrija atteica finansējumu un teleskopu piegāde nenotika. Bija paredzēts to uzstādīt botāniskajā dārzā, bet dokumentos es neesmu atradis mērķi, kādam nolukam viņu varētu izmantot. Jo Latvijas universitātes astronomi turpināja darbus arī astrometrijā, tāpat novērojamie pasāžu instrumentu, precīzā laika noteikšana un savukārt zemes mākslīgo pavadoņu novērošana šis teleskops īsti nederētu. Viņam nav tas tāds specifiskais montējums, četras, kāds bija vajadzīgs, kādus ap to pašu laiku, 1961. Gadu, jau izgatavoja paši observatorijas speciālisti. Atālā jūs redzat šo te AZT-3 teleskopu, kādi ir izgatavot vairāk un uzstādīt dažādās bijušās Padomju Savienības observatorijās, šeit konkrēti Kourovas astronomiskā observatorijā tāds ir darbojies. Šīs ziņas līdz šim nebija publicētas. Novērošanas bāze Siguldā.
Tā paša starptautiskā ģeofiziskā gada ietvaros sākās arī sudrabainā mākoņa novērojumi, un pēc Matijas Dīriķa inicitīvas Siguldā sāka veidot šo te biedrības observatoriju. Un sākumā arī bija lieli plāni 1959. Gadā. Bija ir jau saglabājušies nu, precīzi aprēķini, ka, ka par 10 000 rubļu, un tas vēl ir vecajā naudā, tā saucamajā, tas būtu pēc 1960. Gada tikai par 1000 rubļiem uzbūvēt divstāvu paviljonu teleskopu izvietošanai, mums tā uzstādīt vēl kupolu. Kāds būtu teleskops iekšā, tobrīd tādas sasaistītas, vienkopu sasaistītas informācijas nav. Bet acīm redzot, visdrīzāk tā tad finansējums netika atrasts, un šis projekts nav realizēts, kā mēs zinām, jau pavisam drīz vai te pašā 57. Gadā tika uzbūvēta mākoņu būda. Tāds neliels novērojuma paviljons ar ziemeļu pusē atvāžumu sienu, lai varētu novērot sudrabainos mākoņus, kā jūs to redzat augšējā attēlā. Un tika uzbūvēt pēc tam vēl citi, pat vēl mazāki paviljoni, tāciešu teleskopu, tā kā tādai iekļaušanai Buša teleskopam, piemēram, un vēlāk, ap 1972. Gadu būvēja Blumbach teleskopu 500 mm teleskopu paviljonu, jo uz toreiz Miķelis Gailis pārcēlās uz tāliem austrumiem, uz Usurīsku strādāt, un Blumbach teleskopu pārvietoja uz Siguldu. Un es atradu biedrības sakārtotajos, nu, materiālus, kurus sakārtoju no biedrības arhīvu, atradu vēl, acīm redzot, Matīsa Dīriķa kopā vāktus materiālus 1980. Gados, kur viņš atrasti bija, ir materiāli par dažādiem tipveidā teleskopu paviljoniem. Acīm redzot, 80. Gados biedrība vēlreiz bija gribējis atgriezties pie šīs idejas. Un tad varbūt tas būtu bijis reālāk, jo pateicoties ģeodēzijas sekcijai biedrības sastāvā, kas veica dažādas līgumdarbus, biedrībai bija līdzekļi varbūt arī šāda lielāka projekta realizēšanai, bet, nu, kā mēs zinām, arī tas nav noticis. Nu, un es jau faktiski tuvojos savu stāstu noslēgumam, bet es ceru, ka pēc tam būs daudz jautājumu. Tātad Latvijas Universitātes astronomiskā observatorijai botāniskajā dārzā izveidojās jau diezgan liela novērošanas bāze, bija uzbūvēta šī divstāvu novērotāja māja, blakus bija dziļais pulksteņu pagrabs ar pasāžu instrumenta paviljonu virs tā, tika uzbūvēti mazāki paviljoni citiem instrumentiem, AFU 75 kamerai, pēc tam lāzertalmēriem un vēl citiem, bet apstākļi kļuva novērošanai sliktāk, kaut arī tas nav pats pilsētas centrs, bet pilsētas apgaismojums pastiprinājās, un kā viens no faktoriem tajos, ko rakstīja tā laika observatorijas vadītāji, priekš pārvietošanas pamatojumiem bija, ka arī gaisa piesārņojums traucē, un transporta vibrācijas arī tomēr jau kļuva manāmāks pa blakus esošajiem Vīlipu un Kuldīgas ielām. Tāpēc 1980. Gados gribēja pārcelt novērošanas bāzi citur, ārpus pilsētas. Bija divi varianti. Pirmo variantu, nu, kā saka, mēģināja panākt tā laika observatorijas vadītājs Kazimirs Lapuška, kurš pats dzīvo Ogrē, un viņš viņš vai ne tieši viņš, bet visādā ziņā pēc viņa inicitīvas tika atrasta zeme Ikšķilē, un attiecīgais vietējais kolhozs jau bija piekritis zemi piešķirt, uzbūvēt 4-5 novērojuma paviljonus un dežura telpas novērojušam personālam un telpas apartūras izvietošanai. Bet Kazimirs Lapuška raksta, ka speciālas, nu, telpas zinātniskajiem darbiniekiem nav
nepieciešamas, nu tāds pavisam minimālas prasības, jo tādā gadījumā zinātnieki varētu dzīvot un strādāt Rīgā, tīri zinātnisko darbu, bet nu varam lūk notikt ārpus pilsētas Ikšķilē. Bet šī ideja apstājās. Tad mainījās astronomiskās observatorijas vadība, 1986. Gadu sāk strādāt par observatorijas direktoru Juris Žagars, un viņš arī meklēja observatorijas paplašināšanās iespējas, un tobrīd jau aktīvi darbojās Babītē rododendru selekcijas stacija, un radās ideja, ka blakušai stacijai iznāk no stacijas uz šosejas pusi, lielā apveceļa pusi 10 hektāru zemes gabalu, kas toreiz piederēja attiecīgai mežsaimniecībai, bet to Latvijas universitāte vēlējās iegūt. Un tur man, diemžēl, nav nekādu zīmējumu, tādu universitātes dokumentos neesmu atradz, bet aprakstā ir minēta 2 vai 3 stāvēku ar novērošanas laukumu uz jumta. Kāpēc uz jumta? Grūti pateikt, tā nav sevišķi stabila vieta. Bet visā ziņā apkārt būtu arī paviljoni instrumentiem, kur varētu būt uz stabiliem stabiem, jo priekš lāzera mērījumiem un arī astrometriskiem klasiskiem mērījumiem jau šie stabilie pamati ir ļoti vajadzīgi. Un bija doma, kāpēc tā teritorija vajadzīga tāda gana liela, ka apkārt būtu apstādījumi, varbūt pat tie paši rododendru apstādījumi, lai izveidot tādu lielu tā kā tādu zonu apkārt, un kas mazināt līdz ar to gaismas piesārņojumu. Nu, diemžēl arī šie plāni, kā zināms, nav realizēti, ir palikuši tikai uz papīra. Astronomiskā observatorija faktiski gāja vēl tālāk un tika apspriestas vēl nu, tādas interesantas idejas, proti tā kā to laika pasaulē daudzās vietās veidojās šīs te zemes mākslīgo pavadoņu lāzeru novērošanas stacijas, lāzeru lokācijas stacijas, bet dienvidu puslodē tādu bija maz, tad Juris Žagars bija nodibinājis sakars ar Dienvidāfrikas astronomiem. Un arī pats devās uz turienu un uzsāka sākotnējas sarunas ar ideju varbūt izveidot observatoriju šādu novērošanas bāzi Pretorijā vai kaut kur citur Dienvidāfrikā. Bet nu, tas arī ir palicis tikai sarunu līmenī. Nu, te es stāstīju par dažādām profesionālajām observatorijām, kuras nav realizēts. Protams, ir arī gana daudz dažādas amatieru observatorijas, kuras ir iecerētas, iesāktas, nav realizētas, bet tas droši vien būtu cits stāsts. Ja jūs vēlaties palasīt tad par to, kas jau ir publicēts, tad jūs varat lasīt, ir zvaigžņotā debesis vislabākie avoti, un savukārt tie nepublicētie materiāli glabājās Latvijas Universitātes Astronomijas institūta Latvijas Universitātes muzeja Edita Sandera Latvijas Astronomijas kolekcijā. Nu, un tad es jums saku paldies par uzmanību un beigšu dalīties ar ekrānu un ceru uz jūsu jautājumiem. Viens no jautājumiem varētu būt, tagad Latvijas universitāte ļoti aktīvi būvējās, un ir liels naudas dažādām būvēm, cik tur ir tikai tās ēkas zinātņu, sporta un vēl kādas ēkas netiek būvētas, vai nav domāts arī par kādu observatoriju uzsist augšā. Nu, pilsētas centrā tas nebūtu sevišķi saprātīgi, ja vien tas nav kaut kāds ļoti specifisks uzdevums. Nu, pat ne centrā. Būtiski tas, ka tagad būvniecībā ir nauda jums. Vai pašā Ikšķilē, vai Ogrē, vai nu kur nu? Jā, nu, tad man vismaz tādu plānu nav zināmi, bet ir uz dabas mājas jumta. Ir kupols vai nav? Kalus Salmiņš zinās labāk, bet tā vai citādi tur tiek uzstādīts un reizēm izmantots zenīt teleskops vertikālās asu noteikšanai,
kuru lieto ģeodēzijas un ģeoinformātikas institūts. Bet tā es nedzirdu, diemžēl. Tā mirklīti. Tagad dzirdām Kalvi tevi. Jā, jā. Ok, vēl pāris neliels komentārs. Tātad, zini, dabas mājas jums tiešām ir ģeodēzijas un ģeoinformātikas divu kupolu, manuprāt. Vienā ir viņa vecais 10 gadus vecs konstrukcija, kas tika mēģinās būvēt. Nu, lazer lokācijas sistēma, faktiski tā ir divi mīd teleskopi vertikālā alt-alt tipu montāžā. Kāda būs, cik saprat tālāk, pētījumi, mērījumi tika tīri astrometiski, it kā ir iecerēti. Un otrs kupols ir zenīta teleskops. Devis zenīta teleskopa, digitālā zenīta kamera, ja būs precīzi. Kur tur vispār viņi nav patstāvīgi, viņi vairāk domāt ekspedīcijām ir. Savukārt par šiem te plāniem, nu, es te jāpiesit pie koka, jauna observatorija plāna nav, bet ir paredzēts, ka iespējams, ka būs nauda abu observatoriju rekonstrukcijai. Tas nozīmē, gan botāniskā dārzā, gan baldonē varētu būt gaidām uzlabojumi. Bet tas šeit lūgums piesis pie koka, ja? Bet no arhitekti katrā ziņā pie mums jau bija. Mēs laikam gribētu kalvu piesist pie Riekstkalna slēpošanas trases. Nu, mums galvenais, šeit vēl viens komentārs arī par to, ja būtu notikusi tā pāriešana uz to babīti. Nu, šeit ka tas patiesībā nebūtu bijis labi, jo tagad šeit ir šis vēsturiskais pulksteņu pagrabs, un, kurš tiek izmantos gravimetriskajiem mērījumiem. Līdz ar to šeit ir plus jau tas mums nodrošina ļoti stabilu GPS, jeb GNS sistēmas mērījums. Ja? Un ja tos, ja būtu savulaik būtu uz ikšķilu vai uz babīti, tad šādu tik labu opciju šādu veidu darbiem nebūtu. Jā, jo pulksteņu pagrabs ir apmēram 12 metrus dziļš ar 70 centimetrus biezām sienām, un uz vienas sienas ir bija tas pasāžu instruments, un GPS antena atrodas uz bijušā zenīta teleskopa caurules, atskot uz ļoti stabilas konstrukcijas. Jā, jo tas pēc, nu, līdz ar tos vienīgais Baltijā šāds augstākās klases atbalsta punkts ir arī. Tā kā te ir jautājums par baldoni, nu, ņemot vērā visus tos gaismas piesārņojumus un arī to, ka kāda ir klimatiskie apstākļi un vispārējais. Kāda mūsdienās tur varētu būt galvenie pētījumi mērķi, nu, lai nav tā, ka mēs esam kaut kur galīgi kaut kur nopakaļus pret visām citām pasaules observatorijām, bet būtu kaut kāda unikālā tā darbības niša vai kaut kāda unikāla instrumenta. Kas ir. Viena no nišām ir tieši asteroīdi, jo mums bija nesen saruna arī ar Eiropas kosmosa aģentūras pārstāvjumu tieši tie, kas saistīti ar to saucamo Space Situation Awareness, ja, augšējos platuma grādos, tas ir uz ziemeļiem, novērošanas bāze ir svarīga, viņas ir maz, un tā ir viena no arī tādiem nelieliem, bet trumpiem, kas attiecās uz klimatiskiem apstākļiem, mums viņi nav sliktāka Eiropā vidēji. Tur mums ir dati vai ne, mums ir plus, mīnus, apmēram tas pats izņemot pašas Eiropas dienvīdus. Un šeit geogrāfiskais novērtojums spēlē lomu. Nevēlta amerikāņi būvē novērošanas bāzes Svalbardā, kur klimatiski apstākļi jau daudz kāds sliktāk tieši mākoņainības ziņā. Jā, gaismas piesārņojums jau kaut, nu, arī nav tāds pārāk. Jā, bet, nu, teiksim, ja mēs runājam pa divus gadiem, teiksim, Rīgā lāzēru novērumi, ja, protams, būtu laba, ja ir tumsa, bet viņi, tas nav principiāls šķērslis, jo mēs plānojam, nu, nopietni strādāt arī dienā. Tas nozīmē šaurjoslas filtri, kas filtrē lielāko daļu gaismas spektra nost. Jā, un arī optiskajā diapazonā var redzēt eksperimentu atkal pierādījuši, ka var redzēt zvaigznes līdz 8. lielumam. Kalvi, man bija nevelti komentārs par Riekstkalna slēpošanas trasi, jo man jau šķiet, ka tas, kas tur notiek ar visu slēpošanas atrakciju, visu cieņu slēpotājiem, bet nu ir pārāk tuvu observatorijai.
Vai tiešām tas netraucē un kā mēs ar to cīnāmies? Kādu ierobežojumu bija pieņemti, ja, bet faktiski tā, ka rekords pažaidām zvaigžu lielumam, ja es nekādu, diemžēl Eglīšu kungs nav, viņš varētu man labot, manuprāt, bija 21. Kas ir sasniegts Baldonē. Ja tā padomāsim, tā situācija tāda ir, aizsargu josla nemaldos ar valsts likumu 500 metru noteiktā observatorija. Bet nu, tas, tā gaismas izkliedē, ja ir kaut kāda dūma, ka putekļi tieši pie zemes slānī, tad šie te lokālais trases apgaismojums traucēs. Bet no ilgmāra Eglīša es vairāk esmu dzirdējis, ka vairāk traucē Rīga pati, kas ir 40 km gaisa līnijā un tās gaisa piesārņojums ir spēcīgāks. Bet pašam Šmidteleskopam apkārt ir, kā dabisks bloks ir saudzes paliels mešs, diemžēl līdz 30 loka grāda augstuma aizsardz redzamība, bet no otras puses astrofizikāli tajā zemākajos augstumos jau arī tas gaiss ir nemierīgs un ir sliktāk novaram kvalitāte. Tā kā, nu, ciešami tie apstākļi ir. Jā, viņi nav perfekti, bet šeit ir tas trumps ir ģeogrāfiskais novietojums. Pat arī jautājums Juris Klimans, vai ir zinām, kāda jauna observatorija projekta Latvijā? Nē, man jauni zināmi nav. Nu, esošās tātad tās trīs, ko es jau minēju. Varbūt ir kāds... Baldonē viņi pa nakti neslēdz ārā to gaisa apgaismojumu? Nu, to es nezinu. Varbūt, ka ir vērts nosaukt privātās observatorijas, kuras, nu, visi jau varbūt droši vien zina, jā, bet, nu, tomēr, tātad Suntežu observatorijas, Lielzeltiņa observatorija, varbūt ir vēl kāds, kas privāti, jā, un atver savu observatoriju citiem. Jā, Ilgon, es tieši iedomājos vienlaicīgi ar tevi par to, ka Lielzeltiņa observatorija lieliski iespēja ikvienam un visos... iespējamos gadu laikos, jo neslēpšu, ka man arī varbūt pirms 10-15 gadiem bija doma, ka jāceļ kaut kādu savu ļoti mazu privātu celtni, kur varētu turēt teleskopu, kopš Sergejs piedāvā pat tādu lietu kā attālinātos novērojumus un pieslēgties ar datoru viņa teleskopam, skaidrs, ka šāda opcija ir daudz parocīgāka. Un jāņem vērā vēl, protams, Sergeja izveidotā infrastruktūra Lielzeltiņa observatorijā, kas ir lieliska. Tad, kad varēsim atkal klātienē pulcēties, droši vien, ka šī vieta būs kā vienmēr ļoti pieprasīta. Nu, vairāk jautājumu noliekam, ja vēl ir komentāri. Nu, varbūt izmantosim iespēju, ka Ivars ir šodien sanāksmē. Ivar, esi joprojām, jā? Esmu uz vietas, bet pagaidām mēs cīnāmies par pietiekam finansējumu tiem pašiem teleskopiem, kas mums ir nevēl būvēt jauni. Nu, bet to es gribēju tieši uzdot kā jautājumu, kā tu varētu pakomentēt pēdējās satraucošās ziņas, kuras parādījās pat ziņu virsrakstā, ka Irbens radioteleskops būs jāslēdz, jo nav līdzekļu tā uzturēšanai, kāda ir reālā situācija un cik nopietni šie ziņu virsraksti ir jāuztver. Nu, pagaidām ministrija no mums grib panākt plānu astronomisko novērojumu, nenovērojumu, bet teiksim pētījumu komercializēšanai, droši vien, ka to varētu virzīt uz satelītu komunikācijām un tam līdzīgām lietām, respektīvi gan Ventspils domei, gan arī ministrija ir apnicis Latvijā dot naudu fundamentāliem astronomiskiem pētījumiem, tāpēc viņi pa visu var cenšās izspiest lielāku svaru pielietojumiem pētījumiem. Nu, un viens no tiem veidiem, kā es to saprotu, ir nu, nedot naudu, tad jau kaut kā kustēsies un varētu būt.
Pašlaik es īpaši komentēt šo neņemos, jo tālākais biznesa plāns ir domāts saskaņot ar ministriju kaut kur aprīļa beigās, un tad viss kļūs arī skaidrāks. Man negribētos priekšlaikas kaut ko teikt, bet nu, pašreiz situācija, nu, teiksim tā, diplomātiski izsakoties, nav ļoti spīdoša. Un kā tas ietekmē jauno Lofar teleskopu? Pagaidām nekā. Pagaidām nekā. Lofar teleskopu. No vienas puses Lofar teleskops varētu būt pat labākā situācijā, kā lielie radioteleskopi, jo viņam nav kustīga daļa, līdz ar to viņam nav nepieciešams liet iekšā eļu, mainīt zobratus un tam līdzīgas lietas. Nu, un arī, protams, nav tik ļoti atkarīgs no pašu no aparatūras remonta, jo tas lielā mērā vēl tur ir garantijas laiks un lielā mērā ir saistīts vēl ar piegādātāju. Kaut arī mums pētījumi lielākais uzsvars ir tieši uz vecajiem radioteleskopiem. Lofāru mēs pagaidām tikai sākam apkūt. Nu, un, protams, tas ir arī auga jautājums un jautājums par iespējām piesaistīt cilvēkus, pa ko mēs paidamies. Bet, nu, patreiz visi tādā, nu, tādā labilā stāvoklī varētu teikt. Arī grūti pateikt, kādi īsti, man arī grūti komentēt, kādi īsti ministrijas nodomi pašā pēc būtības, vai viņi patiešām grib panākt kaut kādu izrāvienu un uzsvaru uz pielietuviem pētījumiem, vai viņiem vienkārši nepatīk Ventspils. Nu, kaut kā tā. Es domāju, pašreiz vairāk publikācija arī papildus, ja būs, tad būs maz, tāpēc, ka pašlaik notiek sarunas, kā tas viss tālāk varētu attīstīties. Un, nu, viens no variantiem ir, kad, nu, plašāk publicēt pašlaik varētu arī pat traucēt. Labi, paldies. Vai vēl ir kādi jautājumi Ilgonim, Ivaram, Kalvim? Ja nav, Mārtiņ, tu esi uz vietas? Jā. Jā, tad turpināsim ar dažādu. Paldies, Ilgo, un vēlreiz par ļoti interesanto stāstījumu. Tiešām ļoti interesanti slaidi, un tad man tiešām lūgums vēlreiz paskatīties 38. Gada projektus. Varbūt mums dosies atšifrēt. Labi. Paldies. Tā, jā, tad tradicionālais punkts dažādi, kur ir tā kā dažas lietas, ko es tā kā varu pēdējā laikā pamanījis un piefiksējis. Šis arī kaut kas ir manīts, bet varbūt ir pagājis garām. Tā, viena tāda interesanta ziņa bija, ka pirms diviem gadiem nu, tā, visu pasauli iepazina, kāds izskatās melnais caurums. Nu, tad, šis attēls, kā zināms, tika veidots kā sintezēts attēls no vairāku observatoriju novērojumiem sinhronizētiem. Un tad ilgākā laika posmā tika veikt datu apstrādi un iegūts zvaigžu kopu. Nu, tas ir Messier objekta M87. Centrā esošā supermasīvā melnā cauruma, tāds nosacīts attēls. Tad pirms dažām nedēļām ir nākusi klajā jauna versija melnā cauruma attēlam, kur ir attēlot arī gaismas polarizācija, kas savukārt raksturo to, kādas ir magnētiskā lauka līnijas ap melno caurumu. Nu, tāds tā kā sanāk tāds tīri estētiski baudāms, tāds interesants vijums ar tādām līnijām.
ko un kā tas tīri zinātniski nozīmē, nu, tad mēs varam sekot līdzi, skatīties attiecīgās publikācijas. Eiropas dienvidu observatorija sniedz arī tādu kontekstu attēlu, kā zināms, no M87 ir tāds nu, nākārā relativistisks džets, vairāk nekā kilo parseka garumā. Tāds diezgan populārs objekts, kas tiek pētīts. Un arī šeit, ja tiek pielietota, tiek veikta novērojama gaismas polarizācijā, var redzēt tādas magnētiskā lauka līnijas, un te ir tikai trijos mērogos. Mēs varam redzēt gan, kur atrodas melnā cauruma tuvējā apkārtne, kur ir pats melnais caurums, un kāds ir no M87 ārā nākošais džets. Tā, šo ir vērts, nu tā, mazliet arī tālāk paskatīties. Iepriekšējā astēmijas sanāksmē jau minēja, ka uz Mars ir devušās trīs misijas, tiem bija Arābu Emirāti, ASV un Ķīna. Man jāsaka, ka tādas īsti lielas ziņas par to, kā pirmajiem diviem minētajiem, tad, nu, es pirmajam, bet, nu, kā iet Ķīnai un Emirātiem tāda skaļa virsraks neparādās, bet nu, lielā intriga ir šeit par to Marsa rover Perseverance. Tur laik pa laikam kaut kas tiek nomests nost, tur viens apvalks otrs. Tur sanāk tā kā savu veidu piegružošana, bet viss ir zinātnes vārdā. Un tagad pēdējās nedēļas jaunums tāds, ka ir uz kājām nostājies Ingenuity helikopters. Tas tāds, nu, varētu saukt drons, jeb mazs helikopterīts. Šobrīd ir viss tiek pārbaudīts, kas un kā strādā. Augšējais saules baterija, kas dienas laikā uzlādē attiecīgo helikopteri, tiek nodrošināta elektronikas apsildīšana un ir lādiņš, šķiet laikam ir 90 sekundžu ilgam lidojumam. Un pēc tam atkal var uzlādēt uz nākamo lidojumu baterijas. Jau ir izvēlēts tas lidojums, pirmais arī tas no maršruts. Tā, mēs iepriekš skatījāmies par interesantu atradumu Zviedrijā, kur pagājušā gada novembrī bija reģistrēts bolīts krītošs, tad vēlāk tika atrasti dažus gramus smagi fragmenti no nokritušā meteorīta, vēlāk arī pēc tam 14 kg liels gabals. Un izrādās, ka tagad maisam gals vaļā, arī citās vietās pēc bolīdiem notiek jau meteorīta meklēšana. Šajā gadījumā nebija jāmeklē tāda pārāk nomaļa vieta, bet apdzīvotā vietā Gloucestershire'ā, Lielbritānijā, tika atrasts meteorīts interesantā vietā. Tas ir vienkārši pie privāta mājas priekšā, kur ir auto novietne. No rīta tika atrasts. Es saprotu, ka laikam pat neviens nedzirdēja, ka tur kaut kas nokrīt, bet otrā rītā tika atrasts tāda trieciena pēdas. Un tā kā apkārt bija ziņas, ka kaut kas spoši ir kritis, tad mājas saimnieki uzreiz saprata, ka lieta laikam grozās ap meteorītu. Nu, te ir tūplāna attēls. Šis ir ar oglekli bagāts hondrīts, cita veida meteorīts nekā Zviedrijā atrastais, kas bija dzels, pārsvarā ar dzels saturu. Nu, tad droši vien nav jākomentē, ka nu, ir diezgan liela sajūsma tiem, kuri pēta meteorītus un vēlas izzināt agrīno
vielas sastāv. Nu, faktiski te iekrīt rokās jau ļoti svaigi un labi paraugi, kur citkārt ir jāatgādā vairāk gadu misijās no asteroīdiem. Tā, te vēl daži attēli. Par pētījumu rezultātiem pagaidā tuvākas informācijas nav. Vai vairāk ir tā vispārēja presa ziņojuma. Faktiski tāda ogle, diezgan drupena. Tā, kas attiecas uz to, kāda būs debes šomēnes, man tā sanāca, ka nekas īpaši ievērojams tāds nav gaidāms. Vismaz es nepamanīju, varbūt kādam ir kaut kas piebilstams. Ja mēs šajās un turpmākās dienās skatāmies dienvidu rietumu virzienā, rietumu dienvidu virzienā, tad ir redzams Mars, rietošs Orions. Tā, Saule arī šobrīd ir diezgan mierīga. Bija pirms kāda laika diezgan daudz plankumu, tad vairākas grupas, bet tagad, ja mēs apskatāmies aktuālu attēlu, tad ir tāds viens dziestošs plankums kaut kur sānos. Tiesa vidēji, jāsaka, saules aktivitāte ir palielinājusies pēdējā gada laikā salīdzinot ar iepriekšējo gadu. Tā, nu un tad tradicionālā noslēdzošā informācija, tad atceramies, ka ir visu cauru gadu ir iespēja meklēt Latvijas zvaigzni, liesmu. Tad tas ir lielā lāča kausa roktura daļā. Tad jau šajā biedrības sanāksmē vairākas reizes tika pieminēt žurnāls Zvaigžņu debesis. Tiesa tādā vēsturiskā kontekstā, bet atceramies, ka žurnāls joprojām iznāk. Iegādāties ir diezgan sarežģīti, no to var meklēt grāmatnīcās, kuras arī brīžiem te bija ciet, te ar ierobežotu piekļuvi. Tā visētāk ir, protams, abonēt. Tā abonēšana nav dārga, bet ir ar garantiju paskatītē iespēja saņemt. Vēsturiskie numuri ir atrodami universitātes digitālā repozitorijā un tagad arī Latvijas universitātes elektroniskajā piekļuvē. Ja nemaldos, tas nav periodika LV, bet kādā citā vidē. To es precīzi nezinu, bet es zinu, ka Latvijas Nacionālā bibliotekā lasītavās uz vietas var lasīt visus numurus. Uz vietas elektroniski, jā. Bet caur internetu Nē. Bet caur internetu var Latvijas universitātes repozitorijā bez maksas no jebkuras pasaules vietas lasīt. Tā kā jā. Ir varianti, jā. Repozitorijā ir līdz 2018. Gada vasarē visi numuri. Nu, es ceru, ka tiks arī pievienot svaigāku numuri, jo tagad, zināms, laiks paiet un tad tiek pievienots, bet nu, kādreiz tā noruna bija pa kādiem 2 gadiem vai kā. Tā kā tie numuri jau de facto ir arī elektroniski sagatavoti, tad tas ir nu, tikai tāds pievienošanas jautājums un laikam kā universitāte lemj vai kā. Tā, tas arī tad kopumā arī ir tāds ieskats no manas puses. Ik viens var kaut ko komentēt, piebilst no savas puses, kas varbūt šķitis svarīgs, interesants. Nākamo reizi tiekamies. Liekas, ir jāsaka, ka Jā. Jā, nu. Kādam ir tie skolēni, kas grib piedalīties astronomijas olimpiādē, tad viņiem pēdējais laiks prasīt saviem fizikas skolotājiem viņus pieteikt, jo olimpiāde būtu 21. aprīlī pirmā kārta un pēc tam laikam 24. otrā kārta. Jā. Un tas ir 21. aprīlī tas ir 3:00 un tas ir attālināti, līdz ar to nu, nav tā, ka tur ir kaut kur jābrauc vai jāskrien. Visi var piebilst. Es gribēju piebilst par to, kā mūsu observatorija uz doto brīdi abi mūsu grozāmie teleskopi strādā.
vasarā lielais teleskops CT32 būs izslēgts modernizācijas darbiem. Starp citu, tas ir interesants tāds fenomens, ka ir projektā finansējums modernizācijas darbiem, bet tajā pašā laikā ir jācīnās par finansējumu uzturēšanai. Tas ir zināms paradoks. Nu, bieži vien gadās, ka kaut ko izremontē, bet pēc tam ir bijis, ka izremontē skolu un tad viņu slēdz uzreiz. Latvijā diezgan daudz tādu piemēru. Mārtiņ, tu tā nepiemīni, lūdzu, šajā kontekstā. Nē, nu, man liekas, es varu veselu virkni piemēru nosaukt. Tā ir tāds piemērs, ka ir Eiropas nav ar to, tas tā tik slikti dzirdami var. Jā, šeit ir tāds moments, kad tā daļai ir Eiropas nauda un projekta pēcuzraudzības periods, un, ja zināmā laikā tāda slēgšana tiešām notika, Latvijas valstī būtu diezgan liels summas jāatmaksā atpakaļ Eiropas Savienībai. Man ir jautājums Mārtiņam par to meteorītu. Tajā attēlā, viņš, kur nofotografēts, viņš bija, nu, ietriecies zemē iekšā, zem zemes. Tur ir vairāk fragmenti, tik atrast. Tas viens, tā galvenā vieta, es saprotu, viņš ietriecās asfaltā un sabira pulveri, bet vēl fragmenti aizlidoja turpat zālā, jā, nokrituši bija. Un vēl tajā pašā mazpilsētā, es saprotu, tik atrasti kaut kur, nu, un tie ir uz augstnes nokrituši gabali. Par astronomiskiem notikumiem varbūt nav tādi lieli, bet, ko es varu piebilst, 19. aprīlī mēnesis aizklāja zvaigzni Dvīņu kapa. Varētu apskatīties internetā, ka cikos un kā. Un 22. ir pilnmēnes, nu, supermēnes, tādā nozīmē, ka šoreiz viņš ir tu perigējam un lielāks nekā parasti. Tas ļoti patīk publikai, bet astronomi jau zina, ka liela atšķirība nav. Tur ir visi tie zilie mēneši un kādi tur vilku mēneši un vēl citi, un tad tur kaut kādi tie tiek piesaukts. Un, nu, jā, aptumsums tagad arī laikam sauc par asiņēniem mēnešiem, tā kā bloody moon, un tā populārā kultūra ienāk. Un šobrīd līdztekst mūsu sanāksmē 6:00 sākās viens svarīgs fizikas paziņojums no Fermi laboratorijas ASV par jauniem miona mērījumiem, miona anomālais magnētiskais moments. Nu, droši vien es tādu baumus bija, es biju pieslēdzies, bet nedabūju paspēt dzirdēt, ko tad īsti ziņoja, ka ir aprēķinātā vērtība šim momentam un ir novērotā vērtība. Un šķiet, ka Fermi labi jaunākie rezultāti uzrādīs novēroto vērtību, kas statistiski nozīmīgi atšķiras no aprēķinātās. Un līdz ar to iziet ārpus daļiņu standartu modeļu ietvariem. Tas vairāk interesanti fiziķiem, bet varbūt, ka ir vēl kādas nezināmas daļiņas, kas piedalās šī anomālā magnētiskā momenta veidošanā vai kaut kāda vēl pavisam jauna fizika. Atsakot, standarta modelim drusku vienā sānā varbūt ir caurums. Aicinu tos, kas interesējās arī pas to elementāru daļiņu fiziku vēlāk paskatīties jaunāko informāciju, ko tad īsti paziņoja. Un tiem, kas neko nezin par elementāru daļiņu fiziku, nākamo trešdienu būs JAK sanāksme, kur mums Florians no LU Lazer centra stāstīs par to, kas tie mioni tādi. Nu, tad tieši paprasiet viņam, ko tad tur uzzināja. Tā, labi. Tā. Vēl viena lieta. Uz JAK bija Mārtiņš Mamis, kurš vada Liepājas astronomijas skolu. Viņš bija atsūtījis informāciju par nodarbību piekdienu pa dienu. Kur stāstīs Pauls Irbins par tiem kosmonautiem, no kādas ir iespējas Latvijas cilvēkiem braukt kosmosā un tam līdzīgi. Man liekas, ka šis varētu būt ļoti interesants stāstījums. Es tūlītās paskatīšos, cikos tas ir. Tie, kas ir
metro listē, tie, kas ir nu, jauniešu astronomijas kluba listē, tie jau ir saņēmuši e-pastu. Bet nu jā, vēl es varu piebilst. Nē, trijos. Jā, varbūt atceramies, bija stāstījums par Eiropas kosmisku aģentūru vienā no viedrības sanāksmēm, un tur bija arī pieminēts studentu, skolēnu studentu projekti. Viens no tiem tāds CanSat, un tad tieši pēc šādas te biedrības sanāksmes arī izveidojās viena komanda, kas kvalificējās pārstāvēt Latviju. Tā kā kaut kad drīzumā tiks sūtīts tāds laists gaisā neliels, bet tas ir līdz vienam kilometram, bet vienkārši tāds tā kā kosmiskā pavadoņa prototips, ja nolaižamā zondas prototips. Būs tāds Eiropas konkurss starp valstīm. Nu, tā kā reāli ir iespēja jā, skatīties, sekot līdzi, kādi ir projekti, gan tās kosmiskās aģentūras, gan citi. Un tad tajos var piedalīties. Tā, skatos, Agnes ir ielikusi saiti. Tā, es savu prezentāciju beidzu. Tā, kādi mums vēl ir komentāri? Tā, jā, tad tur ir nodarbība. Mhm, labi. Tā, tas no manas puses viss. Tā, vārds atpakaļ Mārtiņ, Mārim. Jā, nevis Mārtiņ. Paldies, paldies Mārtiņ. Jā, nu es ceru, ka kā vienmēr mēs varam cerēt uz labiem laikapstākļiem martā, aprīlī, laiks arī kļūst ciltāks un astronomiskiem novērojumiem piemērotāks tiem, kur vēlas izbaudīt siltumu arī nakts stundās vai arī nesalt nakts stundās. Tā kā tuvākajā laikā tiešām svarīgākais notikums, ko atgādināja Agnes, ir astronomijas olimpiādes skolēniem. Pareklamējiet saviem skolēniem, kuriem tie ir mājās vai arī pazīstami. Pieļauju, ka arī šogad attālināto mācību režīmu ietvaros būs pietiekami liela atsaucība, jo tradicionāli jau vismaz pirmajā kārtā mums piedalās vairāk nekā 100 dalībnieku vairāk gadu garumā. Sekmes ir atsevišķs jautājums, tās mēs vienmēr varam vēlēties labākas, bet jāņem vairāk, protams, astronomija šobrīd nav obligātais mācību priekšmets skolās un līdz ar to prieks par ikvienu, kurš interesējas par astronomiju un ir gatavs arī piedalīties olimpiādē. Tālākā perspektīvā raugoties šobrīd izsliecina par to, ka iespējams mēs pat nevarēsim sanākt lielzeltiņos uz ērgļu pasākumu tādā formātā, kā mēs to darījām pagājušajā gadā. Protams, varam cerēt uz dramatisku situācijas uzlabošanos un to, ka visi būsim savakcinēti un vakcīna mums dos papildu drošības sajūtu, bet iespējams, ka būs jādomā par kādu attālinātu pasākumu vai attālinātu formātu, kas ļautu projekts izstrādināt attālinātu un iespējams tad šādā pašā attālinātā vidē prezentēt savus rezultātus. Tā ir viena no opcijām, pie kurām mēs kopā ar Mārtiņu arī strādāsim un izvērtēsim. Protams, varam cerēt, ka varbūt tomēr situācija uzlabojas, jo klātienes novērojumi tomēr ir pavisam kaut kas cits nekā savā dārzā vai savā nodabā veikt novērojumi. Kaut arī laikam jau gadu laikā esam pietiekami labi pieraduši pie attālinātās vides. Nē, visiem ir jāiet vakcinēties, cik viens iespējas ātrāk, tā lai mēs varam normāli dzīvot. Es neesmu pieraduši. Nu, atslēgs vārds ir cik iespējams. Jā. Nu, jā. Tagad jau tie centri ir vaļā, tad gan jau. Nu, skaidrs. Nu, nelaiži jau. Nu, gribas, ir, bet nevar, jā. Ir tie, kam ir visādas prioritātes. Cik es saprotu, no nākamās nedēļas skolotāji, tad jau arī. Cerēsim, bet katrā gadījumā ziņa ir tāda, ka visdrīzāk skolā mēs nepulcēsimies šogad. Es arī neesmu ne ar vienu vispār runājis un apsvēršu šādu iespēju, jo katrai skolā ir savas problēmas un izaicinājumi attālinātajā mācību režīmā, it īpaši skolotājiem strādājot ārpus skolas telpām. Tā kā labākais, uz ko mēs varam cerēt, ir atkal pulcēšanās lielzeltiņos. Cerēsim uz labāko, ja nebūs labi, tad
darīsim to citādākā formātā. Tā kā paldies visiem par atsaucību. Un paldies vēlreiz šodien prezentācijas autoriem. Paldies Ilgonim, paldies Mārtiņam un tiekamies 5. maijā. Visu labu. Paldies un jauku aprīli. Veiksmīgi. Paldies. Veseli, dzīvodami. Visu labu. Visu labu. Visu labu. Visu labu. Visu labu.